Nu, man pirmkārt jāatgādina, ka šis jau nav 2023. Gada augusta lēmums. Tas ir. Faktiski mēs runājam par situāciju, par tarifu piedāvājumu, ar kuru startēja pagājušā gada novembrī. Tieši tā. Abi uzņēmumi, augstsprieguma tīkls un sadalstīkls, un nepamatoties sadalstīkls, kas gala rēķina izraksta, mums liekas, ka visu to sastrādā sadalstīkls, apmēram puse no tā pieauguma ir augstsprieguma tīkla dēļ. Tāds ir tas reālā situācija. Un abi divi viņi iestartēja ar saviem tarifiem, un es atgādināšu, ka viņu tarifu piedāvājums bija tieši trīs reizes lielāks nekā tas, kas tika apstiprināts. Trīs reizes lielāks nekā tas, kas tika apstiprināts. Ja tagad mēs cepjamies par 16 eiro kādam, tad tas būtu 48 eiro, ja? Un nu, teiksim, manā konkrētā maisaimniecībā, nu pat kā vakar rēķins atnāca, tad sadals un pārvads kopīgā tarifu pieaugums ir 44-43%. Nu, Par trīs fāzēm. Man būtu reāli visticamāk pieaugums nu, vairāk kā 100%. Vairāk kā 100% man būtu pieaugums tam pakalpojumam. Tāds bija tarifs, ko iesniedza tajā brīdī. Tas bija tarifs, ko tās valdes bija strādājušas. Argumentēja viņi tobrīd ar tādiem diviem nozīmīgiem jautājumiem. Mēs ilgi neesam cēluši tarifs, mums ir pieaudzis atalgojums. Otrs personām otrs ļoti ir pieaugusi elektrības cena un atgādināšu, ka pagājuši, ka tiešām gan augstsprieguma tīkls, gan sadala daudz lietu elektrību arī pašu pakalpojumu nodrošināšanai. Tiešām cena bija radikāli lielāka nekā tā ir tagad. Nekā tā ir tagad nozīmīgi lielāka, vairāk kā divas reizes lielāka bija elektrības, paša elektrības cena. Un trešais, nu, mums ir vispārējā dzīves dārdzība, lēnu garu, viss izmaksas pieauga, izēja materiāli, tālāk viss paliek dārgs. Metāli, gal galā, viss tas ir, visi paliks dārgs. Loģiski. Toreiz sākās pukstēšana, regulātors pateica, ka nav pamatots ministrijas papukstēja, atgādināšu bija divi ziņojumi pēc kārtas no abiem uzņēmumiem valdībai. Kariņam tad? Nu jā, arī Kariņam, premjeram, visi viņi redzēja, visi ministri to redzēja, pēdējais vēl nu pat pavasarī, kur stāstīja, kā viņi tomēr stādās un kāds būs tas jaunais precizētais piedāvājums. Un tur regulātors viss kaut kādas tur pozīcijas pasvītroja un tā tālāk, izsvītroja ārā un rezultātā mums ir pieaugums, kas ir it kā trīsreiz mazāks nekā sākuma iecerēts. Un sanāca tā, ka 24. Maijā, kad šo tarifu apstiprināja, valdība tā skaitā pirms dažām nedēļām, pirms tam izskatot, viņai apmēram kādu mēs milzīgu darbu esam izdarījuši. Un gadrīz vai gavilēja par to, kāda panākuma ir. Tagad ir pagājuši divi mēneši, premjers ir pamodies, tātad prezidents arī šodien ir pamodies, regulātors izrādās nestrādā. A kur valdība strādāja, kur abi šie kolēģi Rinkevičs un Kariņš sēdēja pirms dažiem mēnešiem pie viena galda un klausījās šo ziņojumus? Kur tad viņi bija? Viņi lasīja tos ziņojumus vai viņi tikai nu, savus ziņojumus lasa, ko paši ir iesnieguši? Kāda ir viņu atbildība tajā brīdī? Kāda ir atbildība tiem diviem ministriem? Jo Latvijas Energo koncerns mums ir zem ekonomikas ministrijas, augstsprieguma tīkls, mums ir zem klimata enerģijas ministrijas. Divi ministri mums ir, tas nav iespējams, ka šo uzņēmumu vadību nav atnesusi ministriem ziņojumu par to, kāds ir tarifu projekts. Tad viņi paspēlē kāda ir viņu atbildība? Tad viņi paspēlē teātri. Nu, skaidrs, vieglāk ir vainot regulātoru, vēl vieglāk ir vainot patērētājus, ko bišķi tagad dara sadalstīkls. Viņi saka, patērētāji, jūs tur pamainiet paši tos pieslēgumus, paši tiekat galā, galā jums neefektīvu pieslēgumu. Bet tas arī ir svarīgs komponents, jo cilvēki varbūt arī... Tā ir taisnība, bet es nevaru saprast, kāpēc gadiem sadalstīklam tie nepareizie pieslēgumi netraucēja nemaz. Nekādu aicinājumu nebija. Visi viņiem bija netraucēja nemaz, kamēr maksāja to iepriekšējo tarifu. A tagad jaunais tarifs pacelts. Nē, nu mēs jau labprāt jums mazāk pacelt, tad jūs paši sakārtojiet. Skaidrs, ka vieglāk ir vainot citu. Un ir vēl viens jautājums. Ir tāds formāts, kas saucās es nosapņoju. Ja? Es nosapņoju. Es piemēram nosapņoju, ka visu pagājušo gadu gan augstsprieguma tīkls, gan sadalstīkls elektrību, par kuru tagad pieauga, pirka par dārgo biržas cenu, jo toreiz bija ļoti dārga. Jā. Šogad, kad biržas cena nokrita, abi divi šie uzņēmumi noorganizēja iepirkumu un nofiksēja cenu uz gadu, nopērka šo elektrību no Latvijas Energo, it kā konkursā, bet tieši no savas mātes meita nopērka. Jā. Ja, un nopērka par dārgāku cenu nekā biržas cena. Un visu šo gadu cenu, par kuru viņi maksā virs 150 eiro par megas, un abi uzņēmumi maksā katrs savu, ir lielāka nekā reāli 150 eiro vairāk par megas, un ir lielāka nekā īstā biržas cena. Mums šogad nevienā mēnesī tā cena nav bijusi. Un rezultātā mums sanāk situācija, ka mums Latvijas Energo koncerns nopelna, jo viņiem taču viņi pērk par biržas cenu un pārdod tātad savai meitai. Jā, es sapratu. Par augstāku cenu starpība Latvijas Energo koncernam. Jā.
Un meita visu šo lielo cenu atnesa regulātoram, saka, mums bija konkurss, reku cena, Latvijas Energo konkurss, mēs jau nevaram viņu samazināt, mums jāpērk par tā cenu. Un regulātors ieliek to tarifā. Un mēs visu maksājam. Un divi uzņēmumi nopelna, Latvijas Energo koncerns sanāk nopelna divreiz augstprieguma tīkls, viņiem palika divas reizes nopelna. Un tā ir, tas mans sapnis ir, to, kā saka, iespējams Indriksons kundze un Čudara kungs, kas, kurai tagad šodien neuzcību uzteica, Indriksons kundze un Čudara kungs to vajadzētu viņiem tā kā zināt, vajadzētu šo faktu zināt regulātoram. Jā, sapņiem vajadzētu tādiem būt līdzīgiem. Savu. Bet tā ir realitāte. Un, piemēram, šādus pozīciju izķēršanu, piedodiet, tas nav diskusija jautājums par to, vai nu, mēs neko nevaram darīt, mēs degvielu iepērkam tirgū, par kādu cenu mums degvielu pārdot. Nē, piedodiet. Viens valsts uzņēmums pārdot diviem citiem 100% valsts uzņēmiem par cenu, kas ievērojami pārsniedz. Faktiski, tā kā visu Latvijas Energo peļņu beigās paņem valsts budžetā, tas faktiski ir nodoklis. Mums ir uzlikts nodoklis visiem, ko samaksāt, lai valsts nākamgad būtu ienākumi. Nu, iespējams arī tāpēc, līdz 24. Mājām neviens necepās. Šodien Aivis Ceriņš cepjās, tāpēc ir jācepjās arī. Kaut kā baciņam.